Sestdien 22. aprīlī kopā ar visu Latviju uz talku devās arī uzņēmot daudzkom darbinieki, kuri jau tradicionāli seko pa Stropu ezera krasta teritoriju no Stropu Viļņa līdz centrālajai pludmalei. Lielu un draudzīgu kolektīvu nenobiedēja pat nelabvēlīgi laikapstākļi. Šajā dienā, kā runā vecākā paudze, vēl neprecējās. Ārā valdīja visi gada laiki krusa, saule, sniegs, lietus un pērkons, nomainot viens otru dažās sekundēs. Taču tas netraucēja uz kopšanu. Ir jāatzīmē, ka šogad atkritumu bija mazāk. Pārsvarā tie ir sadzīves, vienreizējie trauki, pudeles un būvniecības atkritumi. Nesen šī teritorija tika sakārtota, gar krastu tika izcirsti krūmi, tāpēc atkritumu bija mazāk, atšķirībā no citiem gadiem. Bet iedzīvotāji šeit ir ierīkojuši stihiskās izgāstuves, kur izmet savus sadzīves atkritumus. Rezultātā rodas lūk šāda izgāstuve. Diez vai šos atkritumus atvedu uz šajieni citu mikrorajonu iedzīvotāji. Visticamāk, tas ir vietējo iedzīvotāju darbs. Viņi neciena to skaistumu, kurā dzīvo, dodot priekšroku tās piesārņošanai. Par spīti spēcīgajam vējam un lietum lielā talka noslēdzās veiksmīgi. Organizatori norāda, ka dalībnieku skaits lielajā talkā šogad sasniedzis vismaz 200 tūkstošus cilvēku visā Latvijā. Interesantākais atradums bijis bruņurupucis.